gadā stūra māju apmeklē 40 tūkstoši cilvēku, lielākā daļa no ārzemēm. Un viņi atzīst, ka tieši pēc Putina zvērībām Ukrainā radusies īpaša interese par šo režīmu. It's a very relevant. Yeah. Tas ir ļoti līdzīgi. Absolutely. Yeah. Atzīst Anselms Brandīdorns no Berlīnes. Viņš šurpus stūra māju Rīgā atvedis savus bērnus. It's important for the children as well. Bērniem ir svarīgi uzzināt, kas notika. Un šeit vēsture kļūst dzīva šādos muzejos. Šī vēsture skolās mums nav mācīta. It is an a huge element of history and šī ir milzīga vēstures daļa un mums ir jāuzzina par tiem notikumiem. Ir ļoti svarīgi paturēt prātā, ka mūsu miers ir ļoti viegli ievainojams. Šurp atnācis arī Jānis Godiņš, daļa viņa dzimtā izsūtīto tuvinieku no Sibīrijas neatgriezās. Šī māja jāsaglabā noteikti jaunām kam paudzēm. Drausmīgi, nevainīgs cilvēks izsūtīja Sibīriju. Kas strādāja un kalpoja un izsūtīja nevainīgas cilvēks bez tiesas. Lai būtu atmiņas viss par to, kas ir noticis, sadomāju. Savādāk nevar būt, jo cik ir cietuši, cik ir izsūtīti, tas ir vispār prātā neaptverams. Tas ir ierocis, ar kuru mēs pirmkārt varam cīnīties un otrkārt ar šo stāstu mēs arvien vairāk cilvēkus dabojam savā pusē. Tas ir stāsts par to, ko izdara šī te ļaunuma impērija, šī te Krievu pasauli. Okupācijas muzejs aizņem tikai nepilnu desmito daļu no ēkas, kurai nomnieku nav izdevies atrast. Tagad valdība plāno ēku atsevināt un pārdot. Ja mums saka, jūs esat nomnieks, jums ir nomas līgums, nu, tas jau tāds papīrs, vai ne? Gadījumā, ja stūra māju pieņemsim pārdod, vai tiešām mēs varam būt droši, ka šis topošais īpašnieks uzmanīs, veltīs visu savu, nu, teiksim, enerģiju, savus līdzekļus tam, lai muzejs strādā. Mums ir tādas garantijas. Es teikšu, nevar būt cits lēmums, kā dot tos līdzekļus, kas ir nepieciešami nu, tādiem neatliekamiem remontam. Šai te ugunsdrošības sistēmas sakārtošanai un arī šiem te pagrabu pārsegumiem, lai nav šaubu par to, ka muzejs ir drošs, muzejs var strādāt. Pagaidām zināms, ka ekspozīcija ir atvērta līdz 7. maijam. Tad beigsies vūgt noteiktais termiņš. Naba apsaimniekotājiem valsts nekustamajiem īpašumiem naudas šim mērķim nav. Aiki Dzingus Graudiņš, Latvijas televīzija.